Rīgas Dinamo šovakar 23. septembrī arēnā Rīga uzsāka otro mājas spēļu sēriju Kontinentālās hokeja līgas regulārā čempionāta spēlē, un pirmie mūsu pretinieki ieradās no Maskavas apgabala hokeja klubs Atlanta. Turnīra tabulā mūsu komanda ar Atlantu atrodas turpat līdzās, tātad principiāla spēle abām komandām šovakar arēnā Rīga. Klātesošie līdzjutēji nevīlās, kuri bija ieradušies atbalstīt mūsu komandu šeit klātienē, jo ar rezultātu 4-2 pirmo uzvaru izcīnīja šajā te otrajā mājas spēļu sērijā tieši mūsu komanda. Pirmos vārdus šī vakara spēlē guva Lauris Dārziņš, pēc teicama plaukstas metiena ripa lidoja neatvairāmi tieši pretinieku vārtu devītniekā. Otrie vārti Gunāram Skvorcovam, tie viņam bija pirmie gūtie vārti šajā te jaunajā Kontinentālās hokeja līgas sezonā. Trešie vārti mūsu milzis Milans Jurčina, 2 minūtes sēžot šeit uz noraidīto soliņu cerēja, kaut nu 2 minūšu laikā pretinieku neiemestu mūsējiem. Pēc 2 minūtēm atvērās noraidīto soliņu durvis. Milans izlecis uz laukuma, saņēmis brīnišķīgu piespēli no Jura Upīša, izskrēja 1-1 un ar brīnišķīgu metienu, kā viņš pats teica, viņš aiztaisīja acis, bet mēs redzējām, ka ripa nodzingstināja gan vārtu pārliktu un pēc tam jau šķērsoja vārtu sarkano līniju. Nu un Marcels Hosa, protams, no sava iecīnītā punkta guva 4. uzvaras vārtus šajā te cīņā pret Maskavas apgabala Atlantu. Otrkārt apsveic ar pirmajiem gūtajiem vārtiem, kāds bija sajūts? Sajūts patīkams. Vienmēr tāds ir bijušas, nav daudz, bet ir vienmēr bijušas patīkams sajūts, kad iemet. Vai vari aprakstīt to situāciju, kad 4. maiņai izdevās faktiski uzbrukuma zonā atbruņot pretiniekus un kā tur notika? Jā, ļoti labi ieķērāmies tajā zonā, visi labi kapājām. Tiešām vārdu nozīmē kapājām. Beigās bija tā, ka Saulēs ļoti labi nospēlēja, ļoti gudri, teiksim tā. Bija augsts pacelt nulli, un mēs nedrīkstējām tagad ripu aiztikt. Bija jāgaida, kad tas pretinieks aiztiks. Viņš kā ņēma, Saulēs viņam patraucēja, atlicis man ripu un lūdzu vārdu gums. Redzēji, kur meti tieši tur, kur gribēja? Jā, nebija daudz laiks, bet arī nebija daudz, spēcīgs metiens. Bet, kā vispār raksturoja spēli pret Atlantu, vienmēr ir grūti spēlēt, viegli spēlēt, kā skatītāji šodien atbalstīt? Skatītāji prieks. Arī, salīdzinoši ar pēdējo spēli, arī kaut kā mazāk, nevis mazāk, bet vairāk skatītāji un kas tur vēl bija, ko prasīja? Vai skatītājiem jānāk atbalstīt arī nākamajās spēlēs? Ir jānāk, vairāk. Ko dara spēlētājs ar ripu pirmo, ko iemet sezonas laikā? Tu paņēmi? Nē. Tā bija tāda uzvarošā ripa pēc tam? Nē. Pēc tam vēl iemet, pēc tam vēl to ripu vēl iemet kaut ko? Tādās, jā. Labi, apsveic, paldies. Congratulations with the victory and with the first goal in the season. How does it feel? Good. Finally, 8 games. So that was a lot of opportunities and happy to go in. So hopefully it's gonna be a few more. Actually, you are good in a defense. You can smash the opponent in the board, and you actually are good in a penalty shot, as we saw. No, I just blanked out. I just went to the net, closed my eyes, and shot it, and hoping for the best. But when I shot it and I heard the ring the post, I said, "Oh, I didn't want to curse." I thought it's going out, but it went off the crossbar post and went in. So I was like kind of a little bit relieved when I see the puck in the net. What are the player thinks when he sits on the 2-minute penalty bench and then just come out the ice? Here we go. Well, first you're thinking, oh shit, just don't let the score or something happen. So, but when you jump on the ice, just trying to find where is the puck, if you have a time to look up, and that's what happened tonight. Not many times this happens during the season because they're watching, but I don't know what happened, and I just see Upi had a time to look up. He made a great play, great pass, and I was just going down and hoping for the best. Congrats once again. Thank you very much. Good luck in the next game. Thank you. Pēc spēles pretinieku komandas kapteinis Konstantins Koļcovs neatteica interviju arī Dinamo TV un padalījās iespējām par aizvadīto spēli. Un kas bija ļoti patīkami dzirdēt no pretinieku komandas kapteiņa, ka spēlēt arēnā Rīga Atlantam vienmēr ir ļoti grūti. Un, protams, tas ir pateicoties mūsu klātesošajiem līdzjutējiem. Визит в Риге закончился, результат 2-4, но что об игре можете сказать? Здесь всегда тяжело играть, очень, в принципе, хорошо поддерживают трибуны, и команда всегда здесь здорово играет, самоотверженно, поэтому, в принципе, повезло нам, что так счет закончился, 2-4, могли и больше проиграть, хотя и были моменты по-другому сыграть. По-вашему, ключевой момент в этой игре, где вы сломали и вы больше не смогли встать, как бы? Да, сложно сказать, в принципе.
Может быть, где-то вначале не забили, то есть были моменты, здорово, там Игорь Радулов были моменты, должен был забивать, но... Удаление Игоря Радулова? Нет, не удаление, то есть у него были моменты забить в первом и во втором периоде, но опять же, это хоккей еще не... В конце очень хорошо держали рижан в зоне, но все-таки моменты были, броски были. Почему шайба в воротах не шла? Ну, опять же, еще раз повторюсь, ребята самоотверженно играли, Динамо, поэтому вратарь здорово сыграл. Опять же, где-то нам, может быть, не хватает хладнокровности, то есть в атаке, поэтому... Большое спасибо, удачи в следующей игре. Mūsu līdzjutējiem es vēlreiz gribētu atgādināt, ka biļetē ir spēks. Un es tiešām aizliedzu visiem klātesošiem līdzjutējiem, kuri klātienē atbalstīja Rīgas Dinamo komandu šovakar 23. septembrī Arēnā Rīga, mest ārā ieejas biļetes. Tas ir jākrāj un jāpievieno jau nākamajai biļetei, nākamajai ieejai un atbalstam šeit klātienē Arēnā 25. septembra vakarā, kad šeit viesosies karavīri, karēvji, sauciet kā gribiet, no Maskavas apgabala hokeja klubs Viķez. Un tad vēl jāpiekrāj klāt sestdienas biļete no spēles pret Vladivostokas Admirāli, un to jūs varēsiet apmainīt uz 1. oktobra spēli, kad šeit Arēnā Rīga jaunajā sezonā jau otro reizi viesosies Polis Šahuras un Meķu Elisona pārstāvētais Mīnskas Dinamo. Armands Simpsons, Mārcis Krasovskis, kā vienmēr priekš jums, dārgie draugi, Dinamo TV.